Latvijas labākais un viens no pasaules top handbolistiem Dainis Krištapāns karjeras augstāko punktu šosezon sasniedz Maķedonijā. Ierodoties viesnīcā, kurā dzīvo Latvijas volejbola izlases Dainis ar viesnīcas darbiniekiem runā vietējā maķedoniešu valodā. Problēma bija tāda, ka es nedaudz serbu valodu es gan sapratu, gan runāju. Problēma ir tā, ka es atbraucu šeit ir maķedoniešu valoda, kur ir nedaudz savādāka, un tad sezonas sākumā bija tā grūtāk runāt. Varbūt netik runāt, cik saprast. Un tagad, jā, sezonas beigām es jau pieredzis, un tagad ir diezgan viegli gan runāt, gan saprast. Varbūt vēl varētu kaut ko klāt piemācīties, bet nākamā sezona būs labāk. Maķedonijas galvaspilsētā Skopjē dzīvo 500 tūkstoši iedzīvotāji. Tā ir lielākā pilsēta, kādā Dainis jebkad ir pārstāvējis vietējo komandu. Latgales Mīles tevi nekas nepārsteidz, tomēr viena niansa lika par sevi manīt. Vienīgais, kas, laikam, klimats stipri pārsteidz, jo vasarā atbraucot šeit, kad bija 40 grādi, bija nedaudz grūti pierast un tā tālāk. Bet ar laiku, saku, viss bija super. Sākumā pat medicīniskos testus bija grūti iziet, jo uzreiz spiediens pacēlās un tā tālāk. Un tad viņi mēģināja saprast, kur ir problēma, un atkārtotie medicīniskie testi parādīja, ka viss tiek normalizējis un tā tālāk. Un viss bija labi. Dainis pārstāvētais Skopjes Vardar klubs ir viens no pasaules grandiem. Par to liecina pirms gada izcīnītā uzvara Eiropas prestižākajā turnīrā Čempionu līgā. Šosezonu ierodoties komandas nometnē, Krištapāns uzreiz izjūt, ka šis ir profesionālākais klubs viņa karjerā. Pēc pēdējiem klubiem es nebiju gaidījis, ka tik profesionāli viss te notiek. Un skaidrs, ka esmu ļoti iespaidos pēc šīs sezonas. Vienkārši bija lieliski. Biju nedaudz nervos, laikam, sezonas sākumā. Bet tad ar laiku viss norimās un bija daudz vieglāk. Treneris patiešām no visas komandas prasa 100% gan katrā treniņā un tā tālāk. Un patiešām sākumā man treniņā bija grūtāk nekā spēlēs, jo arī sistēma mainījās. Patiešām ieejas sistēmā bija patiešām grūti, un tāpēc tas sākums pavisam bija gan stresains, gan nezināšanā un tā tālāk. Handbola grandā Vardar pamainījās arī prasība pret Daini un viņa loma komandā. Loma nebija tā kā dažos klubos, nezinu, vajag golus, un tas ir viss, ko no teis vajag. Tā ir, kā jau teicu, sistēma, un sistēmā katram spēlētājam ir kaut kas savs darbs, un man bija vairāk citu spēlētāju savilkšana, un asistencija vienkārši, vairāk bija asistencijas nekā goli, bet tur ir daudz, tur vienkārši ir daudz uzdevumi, kur ir jāizdara, un tāpat aizsardzība, un tāpēc varbūt nebija tik uz goliem. Neskatoties uz to, šī sezona Vardar atkal lieliska, pārliecinoši uzvar Maķedonijas čempionātā, panākums arī Seha līgā, kurā spēlē Balkānu valstu, kā arī Baltkrievijas, Slovākijas un Slovenijas klubi. Svarīgākajā turnīrā EHF Čempionu līgā atkal sasniegts Final Four, bet tajā divi minimāli zaudējumi Francijas milžiem Montpellier un PSG. Galgalā 4. vieta. Priekš manis tā bija pirmā reize, un es nezināju, ko gaidīt atkal. Bija daudz jautājumu, kas tagad būs, kādas spēles un tā tālāk. Īstenībā tagad arī es varu pateikt, ka tur ir vienkārši stipras 4 komandas, un tur ir 60 minūtes laukumā. Vai nu viens, vai nu otrs, un viss. Tur vairāk nav ne favorīti, ne stiprākas komandas. Pirmajā pusfinālā mēs redzējām, ka Parīze zaudēja tai pašai Nantei, kura pavisam nebija tu favorītei, un vienkārši 60 minūtes un viss. Jaunums Daini karjerā bija arī karstasinīgie maķedoniešu fani. Čempionu līgas spēlēs Allaža tribīnas ir pilnas. Lieliski, ja ir Čempionu līgas spēles, tā arēna ir pārpildīta, un par ko mēs vienmēr smējamies, ka tie nav vācu skatītāji, kuri atnāk iedzert aliņu un tā tālāk, bet patiešām ir fani, kuri, es nezinu, izģērbas lēkā, bļauj un tā tālāk. Un tā atmosfēra ir tik traka. Pirmā spēle uz Čempionu līgā es nevarēju pierast, man bija lielāks stress nekā izbraukuma spēlējot, tāpēc fani ir patiešām super. Runājot par zāli ir viss iespējamais ir zālē, sākot no fizioterapeuta aparatūras un baseiniem un tā tālāk atjaunošanas un līdz
līdz milzīgai svaru zālē un divi spēļu laukumi ir pieejami jebkurā laikā, tāpēc vienkārši neiestrādājuši. Sezonas otrajā pusē, kad es iemācījos to nedaudz izbaudīt, patiešām tas ir kaut kas fantastisks. Dainim šo atmosfēru būs iespēja baudīt vēl vismaz divus gadus, tomēr komanda jau šobrīd skārušas pārmaiņas, prom devušies divi treneri un seši spēlētāji. Noteikti būs lielas pārmaiņas un tagad mums bija sapulce nesen un ar jauno treneri. Un tad mēs izrunājām, ka kā varētu izskatīties daudz maz komandu uz nākamo gadu, kas kur varētu spēlēt aizsardzībā. Un tā kā mērķi netiek mainīti, jo komanda būs stipra un būs daudz labu spēlētāju un varēsim konkurēt ar jebkuru komandu Eiropā. Tāpēc daudzi līderi iet projām un daudz atnāk gados jauni spēlētāji un atkal atnāk spēlētāji, kuri nezina sistēmu, kuriem vajadzēs tāpat kā šogad man laiku pierast pie jaunās sistēmas. Tāpēc noteikti es domāju, ka reikināsies kā ar līderi. Vardar līderim Skopjas ielās nesokās viegli. Sezonas sākums vēl bija mierīgs, bet beigas gan ne. Tagad sezonas beigās ir tā, ka ļoti, ļoti bieži atpazīst. Droši vien gan jau auguma dēļ, bet atpazīst un nāk klāt un aprunājas un novēl veiksmi.